Re, viss ēters ir te! Valdības šodien lēma mājsaimniecībām daļēji sekt energoresursu cenu pieaugumu. Paredzēts, ka atbalsts būs par centrālo apkuri, apkurai izmantotu elektrību, gāzi, kā arī granulā malku un koksnes briketēm. Lai atbalsta mehānismi stātos spēkā, likumprojekts vēl jāatbalsta Saeimai. Turpina Madara Līcīte. Mājsaimniecības varēs saņemt kompensāciju par elektroenerģijas patēriņu virs 500 kWh. Kompensācijas apmērs būs 50% no elektrības cenas, kas pārsniedz 16 centus par kilovatstundu, bet ne lielāks par 10 centiem par kilovatstundu. Valsts atbalsts par apkurai izmantojamo dabasgāzi attieksies uz mājsaimniecībām, kurās dabasgāzes vidējais ikmēneša patēriņš 12 mēnešu periodā ir vairāk nekā 221 kilovatstunda mēnesī, jeb 21 kubikmetrs mēnesī. Atlaide automātiski tiks iekļauta gāzes rēķinos par periodu no 1. Jūlija līdz 30. Aprīlim. Granulu un brikešu lietotāji kompensācijā varēs saņemt pusi samaksātās summas daļas, kas pārsniedz 300 eiro par tonu. Līdzīgs mehānisms arī malkas apkuras lietotājiem. Pusi no cenas daļas, kas pārsniedz 40 eiro par bēram kubu. Šo atbalstu varēs saņemt jau par periodu kopš māja mēneša līdz nākamā gada 30. Aprīlim. Valsts ir līdz šim spēju parūpēties un es ceru, ka iedarbinot šo plānu, arī citām sabiedrības grupām būs mierīgāks prāts. Teiksim, tā. Mums ir ļoti plaša, visaptveroša atbalsta programma paredzēt mūsu mājsaimniecībām, kur ir gan mērķēta atbalsta, nozīmīgs sastāvs, gan arī plašāks un vispārīgs. Un redzot, kādā veidā cenas kopš jāņiem ir turpinājušas virzīties augšup. Mēs izlēmām, ka mēs mūsu sākotnējo plānoto atbalstu nedaudz tomēr paplašināsim un ieviesīsim agrāk. Tagad pie šīs inflācijas līmeņa, kas sasniedz jūlijā 21,5%, mēs redzam arī pretim nākšanu. Likumprojekts arī paredz atbalstu senioriem, personām ar invaliditāti, apgādnieku zaudējušām personām. No šā gada 1. Novembra līdz nākamā gada 31. Maijam pabalstu 30 eiro apmērā mēnesī, ja pensija nepārsniedz 300 eiro, 20 eiro mēnesī, ja pensija robežās no 301 eiro līdz 509, bet pabalstu 10 eiro apmēnesī, ja pensija robežās no 510 līdz 603 eiro. Par minētā likumprojekta pieņemšanu jau šonedēļ lems Saeima. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.